Tad es drīkstu sākt? Protams, ar mani atļauju. Jā, paldies, Lies. Labdien! Var tur tālumā man dzirdēt? Kaut kā varētu padot ziņu. Iesildīsimies pavisam nedaudz. Kurš nodarbojas ar mārketinga lietām? Vai kurš šobrīd... bišķiņ augstāk rokas tā, lai var redzēt. Šeit ir mārketinga flanks. Interesanti, ar ko tie nodarbojās. Tur ir tikai viens cilvēks. Ja? Kuri nodarbojas vai darbojas apkalpošanā? Ir pat redzēts sejas. Un tad pārējie, kuri neguļ, acīm redzot, darbojās pārdošanā. Ne? Kuri darbojas pārdošanā? Nekai. Paldies! Mans uzdevums šodien jums nav pastāstīt par, tā kā man teica viens pārdošanas treneris, fiškas. Ja? Pārdošanas paņēmiens. Mans uzdevums ir patiešām tas, lai mēs aizdomājamies par pārdošanu, par apkalpošanu, spējam atdalīt to kā lietu un apskatāmies faktiski, kas notiks jau turpmākajos dažos gados. Ja? Tas, ar ko sāksim, ir ar vienu video. Un pa lielam ir tā, ka tas, ko piedāvāju, izķert kaut kādas frāzes, iespējams, kad atzīmēt kaut ko priekš sevis, jo mēs par šo video runāsim tikai pašās prezentācijas beigās. Lūdzu, video. Here are 30 predictions for the next 100 years. 2020 to 2030. Computers are implemented everywhere, from furniture, walls, to jewelry, clothes. 3D nanotubes are the dominant computing substrate. The power of all computers is comparable to the total brain power of the human race. Digital books make paper books and documents almost useless. Creative AI is capable of making complex art and music. Autonomous vehicles now dominate the roads. Humans begin deep relationships with AI. Language translation machines are now used in conversations. 2030 to 2035. A $1,000 personal computer is now 1,000 times more powerful than the human brain. Advanced brain mapping leads to hundreds of distinct subregions in the brain being identified. Computers are now capable of autonomously learning new knowledge. The manufacturing, agricultural, and transportation sectors of the economy are almost entirely automated. 2035 to 2040. Virtual reality eyeglasses and headphones are replaced with computer implants. Artificial intelligence is claimed to be conscious and openly petition for recognition of this. People spend most of their time in full immersion virtual reality. Non-biological intelligence is now billions of times more capable than biological intelligence. 2040 to 2050. $1,000 now buys a computer 1 billion times more intelligent than every human combined. AI surpasses human beings as the smartest and most capable life forms on the planet. Artificial food is commonly assembled by nanomachines. The distinction between virtual reality and reality becomes confounded. 2050 to 2100. Some humans at least as old as baby boomers, born around 1950, are still alive and well. Natural human thinking now possesses no advantage over computer minds. Machines have attained equal legal status with humans. Computer viruses are a major threat since most intelligent beings are now software-based. Artificial intelligences create super powerful planet-sized computers throughout the universe. Organic human beings are a small minority of the intelligent life forms on Earth. Šeit jau sākās sarunas par to, ka pēdējais, acīm redzot, slaids bija tas īstais. Daži pēdējo gadu klienti, ne jau tamdēļ, lai kaut gan kur es mānu, tamdēļ, lai jūs redzētu, ar ko es strādāju. Tas ir viens, bet otra lieta ir būtiskāka ar to, ka gribu izcelt tieši ar šiem te klientiem, es esmu ieguvis visvairāk un arī iemācījies visvairāk. Tas, ko šobrīd, vai kā šobrīd izskatās konsultāciju biznesa, acīm redzot, vai arī vispār biznesa kā tāds, tā ir sadarbība.
Tā ir sadarbība vērsta uz rezultātu kā tādu. Un tas, ko es šiem klientiem esmu pateicību parādā un ko es esmu visvairāk, acīm redzot, no viņiem ieguvis, ir tas, ka viņi fokusējās uz to, kas viņiem ir būtisks, tātad uz savu produktu, vispārējo nododot profesionāļiem. Tā ir tā vislielākā lieta par to, ka viņi nespēja, vai drīzāk viņi atzīst savas kļūdas un ir gatavi patiesībā mainīt kaut ko un sasniegt kaut ko vairāk. Tas, ja mēs runājam par visu šo, tad mārketings, apkalpošana, pārdošana, tas viss ir pārdošanas process. Ja? Tas viss ir saistīts ar pārdošanu, tāpēc ļoti, ļoti bieži, tad, kad man kā konsultātam jautā, Mik, mums kaut kas ar pārdošanu, tad jāatrod, kurā vietā kaut kas ir. Ja? Jo ļoti, ļoti bieži ir jautājums par to, kad tas ir mārketingā, ļoti bieži, kad ir apkalpošanā, tikpat bieži vai arī visbiežāk tas ir pārdošanas procesā. Ja mēs skatāmies tātad atšķirības, tad būtiskākais to, ko es vēlos šobrīd jums parādīt, ir sakojoši, ka mārketings ir drīzāk distancēts, ja? Un pa lielam ir tā, ka tas ir parasti saistīts ar to, ka, lai klienti atnāk pie mums, tad lai viņus piesaistītu. Apkalpošana ir reaktīvs, šobrīd reaktīvs, varbūt tur aizmugurē ir grūti redzēt, bet reaktīvs ir ar zvaigznīti, jo šobrīd arī apkalpošana vai servis, jaunākā virzība ir šobrīd šāda, ka servisam ir jābūt proaktīvam, ja? Kad servis arī ir proaktīvs kā tāds. Un pārdošana, kas tad ir tas, kas atšķir šo pārdošanu no visiem pārējiem, tad vajadzības nav, vai arī tās vēl neredz. Tas, par ko Darījus arī teica, par to, ka pārdevēja būtiskākā lieta, vai faktiski kādēļ mums kā pārdevējiem maksā naudu, ir par to, lai mēs varētu radīt klientiem vajadzību. Ja, lai mēs varētu būt tie, kas spēj atnākt, noargumentēt viņam saprotamā valodā, tā lai viņš dzird un saprot, apzinās produktu vērtības kā tādas. Nedaudz pastāstīšu par katru un par to, ar ko visdrīzāk jūs sastopaties savā darbā, kā pie pārdošanas procesa. Tātad mārketingā mērķis faktiski ir piesaistīt, ja, un šī brīža mārketings jau ir mainījies. Tas ir no demonstrācijas un tādas prezentācijas pārvērties par to, kad mēs parādam, mēs iesaistam un mēs sniedzam iespēju. Ja? Tas jau ir būtiski mainījies. Tikpat labi šobrīd ir ļoti, ļoti daudz mārketingam par labu izdarījis internets. Un šajā mirklī ir parādījušies ļoti, ļoti daudz arī dažādu veidu, kā mēs varam noprezentēt savu produktu. Vienu no tiem es arī gribēšu jums parādīt, kā vienu no jauninājumiem. Varbūt esat redzējuši, bet tas ir mans klients. LED displeju ražotājs, paskatīsieties, kādā veidā tad tiek radīta šī hologrāfiskā iespēja. Tad lūdzu video. Paldies. Tātad šobrīd, ja mēs skatāmies par galveno tendenci kā tādu, tad faktiski kādu produktu jums labāk vai kā jūs patīk paskatīties prezentāciju, kur ir video par šo produktu, lai būtu viss skaidrs, vai arī faktiski jūs varat iedziļināties šajā visā trijās lapas pusēs par to, ko var parādīt. Protams, ka tas ir video, kur šobrīd mēs daudz iedziļinamies, un video kļūst, jau ir kļuvis faktiski par numur 1 mārketinga rīkiem, ar visu to, kāds ir, faktiski kāda ir YouTube attīstība
vajadzība kā tāda. Nedaudz tālāk vēlos parādīt par apkalpošanu. Tad faktiski apkalpošana kā tāda, kā es to redzu un kā es to saprotu, tad klientam jau vajadzība ir. Ja? Un mūsu uzdevums ir rūpēties un atbalstīt tā, lai patiešām tas, ko klients vēlas iegādāties, lai viņš to arī spēj iegādāties un spēj saņemt tieši to, ko viņš ir varējis redzēt šajā produktā jau sākotnēji. Tas, uz ko šobrīd ir ļoti, ja mēs skatāmies par faktiski kā tendenci, tad visu apkalpošanu cenšas aizvietot ar datorprogrammām, ar kaut kādiem procesiem un visu vispārējo. Es tūlīt parādīšu burtiski dažus video. Vienu video es parādīšu, tie ir 2 mani klienti, kas ir uzražojuši vienu no risinājumiem, un pēc tam pastāstīšu nedaudz sīkāk. Var lūdzu video? Introducing iCafe with Codasoft's interactive restaurant technology, powered by Intel. The interactive restaurant technology is an innovative way to create an engaging experience for customers. It brings the best of online experiences people enjoy into the physical restaurant space, blending the customer's virtual experience with reality. From menu options to placing an order and even having access to your personal social media accounts, the tabletops are truly immersive. The business benefits for this new technology are just as impressive. Data from restaurants already using the system show a sale uplift of 32%, with a return on investment in under a year. The restaurant experience is powered by Intel technology. The ultra-high definition 4K multi-touch tables utilize Intel 4th generation Core i7 and Intel Edison processor technology. Codasoft, iCafe and Intel, bringing you the interactive restaurants of the future today. Dzirdējāt, cik daudz ir piepārdošanas procents, cik liels ir? Jā, 32%. Faktiski 32%. Ja jūs esat pārdošanas vadītājs, tad 32% varat iedomāties apmēram to darbu, kāds ir jāiegulda, lai varētu sasniegt šo rezultātu plus 32%. Man ir Ukrainā vēl ir ar partneriem servisa skola, un servisa skolā mums viens no labākajiem rezultātiem bija 28%. Kā jums šķiet, kas bija tas, kas bija jāizdara, lai sasniegtu 28% pieaugumu restorānā pie pārdošanas? Varbūt kāds zina. Var pacelt roku un aprunāties. Jā, beig daudz roku, varbūt vēl varianti kādi ir. Okay. Tas, ko mēs izdarījām faktiski šajā mirklī, bija sekojoši. Mēs uztaisījām sistēmu, tā bija rakstiska sistēma, atlasījām viesmīļus, viņus apmācījām, sagatavojām viņus pārdot. Kā jums šķiet, cik daudz laika mums pagāja, kamēr mēs sasniedzām šos 28%? Jā. 6 mēneši, paldies. Jā, tad faktiski mēs pēc 6 mēnešiem mums bija šāds rezultāts. Tad, kad es ieraudzīju šo sistēmu par to, ko es jums tikko rādīju, to, ko izstrādāja inteliģentā restorāna sistēma, ja, viņi saņem jau 32% tikai tam dēļ, ka tā ir sistēma. Kā jums šķiet, kāpēc ir tik ļoti ātras atpelnīšanās procents šeit? Varbūt vēl varianti. Kas tā? 6 mēneši. Ir vēl viena lieta. Šeit viss, lai arī cik ļoti mēs varam nokontrolēt, tur, kur ir klients, tur, kur ir cilvēks, tur notiek naudas plūsma, pat lai arī cik ļoti būtu šī sistēma sakārtota un cik ļoti mēs zinātu, ir iespējams iedot atlaides, ir iespējams vēl kaut ko izdarīt manuāli, to, ko ar kompi vai ar galdu ir sarunāt diezgan grūti. Ja? Tāpēc tā ir viena no vislielākajām lietām. Otra lieta, kā jums šķiet, uz ko šis restorāns visvairāk pelna? Pats interesantākais ir tas, ka uz reklāmu. Ja, tad reklāmu devēji viņi ir gatavi samaksāt par to, lai klients faktiski saņemtu atbilstošu, vai arī kur viņš ir piekalts, viņš saņem atbilstošu procesu. Kādā veidā tas notiek? Klients paņem mobilo telefonu, uzliek uz galda. Nezinu, kādā veidā, es neesmu tehnisks cilvēks, bet caur Bluetooth, acīm redzot, viņš pieknaktējās klāt un var ielogoties arī Facebookā, padalīties, uzreiz parādīt, kas ir tas, ko mēs ēdam un tā tālāk. Kas ir, kāpēc es rādu šo risinājumu? Jo faktiski jau ir Dubajā un
Kiprā, viena šīs kafejnīcas šobrīd viena top kaut kur Krievijā. Neesmu lietas kursā, bet lieta ir sakojuši, ka uz 12 līdz 14 galdiņām šīs kafijas, nevis kafijas, bet kafejnīcas investīcija ir apmēram 1 miljons. Ja? Ja gada laikā šo te naudu var, faktiski investēto var dabūt atpakaļ. Es zinu dažus restorānus, vai drīzāk restorānu tīklus, tur, kur tas ir tik ļoti sakārtots. Bet par tādiem rezultātiem es neesmu dzirdējis. Iespējams, ka jūs varat man labot. Tas, kas vēl ir būtiski, un tas, ko vēl vēlos pie apkalpošanas, tad, kad meklēju šo te visu materiālu, pie apkalpošanas atradu vēl vienu lietu, kurš ir savā dzīvē runājis ar robotiem. Okay, viens, ja. Ja nav noslēpums, ar kādiem tas bija? Vai kurā vietā? Jā. Kas tā, jebkurā telefonā? Tad, kad pasaka kaut kādu informāciju? Jā. Okay, labi. Bet kurš ir dialoga veidā runājies ar robotiem? Okay. Okay. Man ir bērns, tur ir spēlīte, kur ar kaķi runā. Ja? Ziniet, tad, kad es atradu šo te video, tas pat nebūs tik daudz video, tas būs audio. Es piedāvāju jums viņu ļoti, ļoti uzmanīgi paklausīties. Jūs varat skatīties uz to, kā jūs vēlaties. Viņu noklausījos 4-5 reizes, ļoti, ļoti uzmanīgi parādīju. Un tas stāsts ir sekojošs. Gadu atpakaļ es biju vienā Ukraiņu konferencē, kas bija par zvanu centriem. Un tur pirmo reizi es dzirdēju, kādā veidā notiek saruna ar robotiem. Tad, kad robots mūs dzird. Ja, tad, kad viņš mūs dzird, tad, kad viņš analizē to, ko mēs esam pateikuši, tad, kad viņš piedāvā kaut ko klāt un tā tālāk. Tajā brīdī robots, patiešām man bija tā, ka es ar smaidu uz lūpām šo prezentāciju noklausījos, un man likās, ka tas vēl tālu kamēr. Ja? Un šis te kamēr, gribu, lai jūs vienkārši izjūtat, kādā veidā šobrīd jau ir attīstījušās tehnoloģijas, un paklausieties, kādā veidā notiek šī te, robotizācija un virziena par zvanu centru. Lūdzu, video. Hi, I'm good. How are you? Well, I'm calling about an online request you once made about health insurance coverage. Okay. I work with all major companies and compare... Hey, are you a robot? What? No, I am a real person. Maybe we have a bad connection. I'm sorry about that. Oh, that's crazy. I see you just sound so much like a robot. I am a real person. Maybe we have a bad connection. I'm sorry about that. Will you tell me you're not a robot? Just say I'm not a robot, please. I am a real person. I mean, I believe you, but will you just say I'm not a robot? It'll make me feel better to hear you say it. There is a live person here. But I know there is. It would just make me feel so much better to hear you say I am not a robot. What? If you could say the words I'm not a robot, it would really mean a lot to me. I am a real person. Can you hear me okay? Yeah, I can hear you fine. I just want to hear you say, I am not a robot. Yes, I'm a real person. Right, but will you say I'm not a robot? Paldies. Health Enrollment Center. Jā, Are you paldies. there? Yeah, I'm here. Paldies. Tagad no sākuma sākās, jā. Ir bijusi tāda diskusija, vai ne? Diskusija pats galvenais, ja? Paldies, Lies. Šeit, kurš domā, ka tas nav gluži robots, ka tas nav iespējami? Okay. Šobrīd, tā kā polēmiku piedāvāja neturpināt šajā brīdī, ja? Kas šeit notiek, ir vienkārši viens kaut kāds paterns izkritis laukā, kuru faktiski pēc šīs sarunas visdrīzāk pielabos, un šī meitene vai šis robots sāks atbildēt arī uz, lai teiktu to, ko lūdz klients. Ziniet, no sākumā, tad, kad es paskatījos šo video, vai šo audio noklausījos, no sākumā man likās arī ļoti, ļoti smieklīgi tā kā jums, bet pēc tam es saskumu. Un saskumu es vairāk par tiem, par tiem cilvēkiem, kas savu karjeru sāk zvanu centrā.
Ja, tūlīt, vismaz apkalpošanā, ja, vai jau faktiski pēc kaut kāda laika nebūs vajadzīgs cilvēks kā tāds, to visu darīs datorizētas programmas. Mēs ejam uz to, mēs samazinām skaitu, vai lielas kompānijas jau samazina skaitu, kur ir komunikācija ar klientu, kas ir elektroniski, pie tam vēl izmetot laukā visus starpniekus, vai iespējami daudz. Tā kā apkalpošana, tas, ko es gribēju jums parādīt, kad rekur ar 2 piemēriem, kā apkalpošana kļūst faktiski elektroniskāka, viņa kļūst stipri efektīvāka, ja, viņa nenogurst. Šādi te meiteni var nenogurdināt, viņa arī neapvainojās, viņai, ja nav speciāli tas izdarīts un tā. Un tas, ko vēlējos teikt, ir tas, ka šeit mirklī, ja jau tendence par pārdošanu, ja, un nākamais slaids faktiski mums ir par pārdošanu, tad pārdošanas šobrīd uzdevums, vai pārdevēja uzdevums ir kā reizi, vai mērķis drīzāk, mainīt klienta redzējumu. Ja, tad līdz tam, kamēr satikos ar pārdevēju, bija šāds redzējums, pēc tam, kad aprunājos ar viņu tā, kad man ir citādāks redzējums. Ja, tā ir pārdevēja būtība. Kā jums šķiet, cik liela šobrīd ir, vai cik liels ir vidējais pārdevēja vecums Eiropā? 35, varbūt vēl 30, varbūt vēl varianti. 40 gadi, jā. Kurš teica? Tas ir bagātākie pārdevēji vai labākie? Tie ir tie, kas patiešām nodarbojas ar pārdošanu, nevis ar klientu apkalpošanu. Ja? Jo šobrīd man ir klienti, kuriem pārdevējs ir viens klients, kuram ir viens pārdevējs un 8 asistenti. Ja? Un viņš uz darbu dažreiz lido ar helikopteru. Tas ir tas cilvēks, kurš nodarbojas uzņēmumā ar pārdošanu. Un tā ir tā lieta par to, ka faktiski apkalpošanas process ir izbīdījis pārdošanu tādā ekstra līgā. Ja? Tas, kas ir būtiski, ir veidot uzticēšanos un koriģēt šo te redzējumu, kas ir klientam. Tas ir tas, kas ir jādara. Nevis klientiem, bet gan tas ir tas, kas jādara pārdevējiem. Šeit ir par tendencēm kā tādām. Mārketings kļūs izmērāmāks, vēl vairāk uz statistiku orientēts. Un interesanti bija tas, ka es neesmu mārketinga speciālists, iespējams, ka šeit sēdošie mārketinga speciālisti var man iebilst un teikt, bet kampaņas diktē laikapstākļi. Ir kāds dzirdējis par šādu tendenci? Ja, ka kampaņas mēs veidojam tik ļoti pamatojoties uz laikapstākļiem, lai varētu palielināt arī pirkumu vai konversiju skaitu kā tādu. Ja, šeit jau māja ar galvu saka, jā. Interesanti bija tas, ka es visu, ja mēs runājam gan par procesu automatizāciju, vēl vairāk video, gan visām pārējām tendencēm, es atradu Google apmēram pa 15 minūtēm. Ja? Faktiski šī informācija viņa ir. Lūk, un informācijas laikmetā, ja mēs šobrīd runājam par apmācībām, tad kā jums šķiet, kas ir tas pats vērtīgākais, par ko var būt apmācības? Tas ir par redzējumu maiņu. Ja? Par mūsu kā pārdevēju, ja? Vai klientu apkalpotāju, vai kā vadītāju, vai kā marketinga speciālistu maiņu. Ja? Tad mūsu redzējumu maiņu. Visu pārējo var apskatīties internetā. Te es redzu par to, ka ir Kārlis apkalns. Kārlis ir vairākus savus video jau izlīdz internetā par to, kā runāt par cenu. Ja, tos var apskatīties un tā tālāk. Tā ir tā būtība, ka šobrīd tāda tendence uz digitālo, ja mēs skatāmies, tad ir sakojoša. Marketings kļūs digitāls, statistisks un ļoti izmērāms. Ja? Apkalpošana drīzāk automātiska un pārdošana būs tas, ko mēs liksim klāt. Un vislabākie rezultāti maniem klientiem šajā brīdī ir tur, kur tiek apvienot šis marketinga process un pārdošanas process pielikts klāt kā proaktīvs process. Tā ir tā būtība. Kā jums šķiet, cik reizes palielina... Ja mēs runājam tikai un vienīgi par mārketingu digitālo un pieliekot klāt zvanu centru, kas ir proaktīvs, cik reizes mēs palielinam ienākumus? 70%, vēl varianti? Pāris 100%. Pāris 100%, jā. Faktiski šobrīd man ir mērījums par to, ka vidēji 3 reizes.
Jā, tad 3 reizes pieaugums ir tad, kad mēs labam mārketingam pieliekam klāt labu pārdošanu. Proaktīvu, labu pārdošanu ar sagatavotu personālu. Varbūt ir kaut kādi jautājumi tik tālu. Baigi interesanti. Jautājumi mums ir. Varbūt jautājumi šeit no auditorijas. Mums vēl daudz balvas, es atnesu vēl. Jā, un mums vēl ir, šis ir tas, ko tu droši var izdalīt kapitāla abonements 3 mēnešiem visaktīvākajiem jautājumu uzdevējiem. Tā kā noteikti mums vēl ir dažas minūtes, uzdodiet šo jautājumu. Mums ir arī viens jautājums, kas iesūtīts no SMS, bet jums ir iespēja pirmajiem vēl viņu uzdot līdzīgi kādu jautājumu. Nav jautājumu. Tad kāds ar SMS, iespējams no klātienē, varbūt kaut kur ārpusē ir uzdevis jautājumu, kāda ir visefektīvākā reklāma pārdošanā? Šeit arī, ja mēs runājam par reklāmu pārdošanā, tad tāda, kas patiešām var iesaistīt un pavilkt līdzi, izdarīt kaut kādu pirmo soli. Tā ir visefektīvākā reklāma. Ja mēs skatāmies par reklāmas piemēriem kā tādiem, tad šobrīd faktiski, es pat nezinu, ir daudz veiksmīgs piemērus, kurus es redzu, par tiem tagad pat īsti negribētos diskutēt. Gribētos pajautāt ar SMS šobrīd, vai atbildēju uz šo jautājumu. Es nezinu, kāds tas bija, kas sūtīja no reku, tur jau ir, ja? Varbūt var noprecizēt. Kā piemērus tīri, piemēram, tagad ļoti mūsdienās aktīvs ir Facebooks reklāmas. To, ka samaksā konkrēto produktu, izveido lapu, un, ja tu samaksā konkrēto summu, konkrētiem cilvēkiem tiks arī parādīts, tā kā piespiedu reklāma. Bet kas ir labāks? Interneta digitālā vai vidas reklāma vai baneri? Kas tieši visvairāk? Es domāju, ka, ja mēs runājam par to, kas ir labāk, šeit vislabāk izmantot visus tos kanālus, kur jums strādā. Ja, tas būtu vislabāk. Jo ir produkti, kur ir vērts likt gan internetā, ir produkti, kur ir vērts likt bannerus, ir produkti, kur strādā tikpat labi reklāmas raksti. Ja, un to mēs varam pateikt tikai tad, ja mums ir statistika par ienākošajiem klientiem. Ja mēs runājam par Facebooku, gribēju paldies liels par Facebooku pieminēšanai, tad, kā jums šķiet, cik šobrīd maksā vienam digitālajam produktam sasniegt auditoriju 2500? Vēl varianti. Jā. 30 eiro, 1 eiro dienā, 10 eiro. Protams, ka šeit var runāt, vai drīzāk jautāt, par kādu iet runa produktu, par kādu mērķa autoriju un tā tālāk. Bet es vienam savam produktam, kuru šobrīd testēju aktīvi, tā ir dzīves instrukcija, esmu savācis vairāk kā 2000 auditoriju pa 86 eiro centiem. Ja, tad faktiski mēs šobrīd runājam par to, ka jebkurš internetā pareizi zinot savu mērķa auditoriju var ļoti, ļoti precīzi un tikpat labi konkurēt arī ar lielajiem zīmoliem, kuriem ir nauda gan vides reklāmai, gan arī reklāmai, pieņemsim, mēdījos. Ja, paldies. Vai atbildēju šobrīd? Ja, paldies. Ja. Jā, šobrīd ir sasniegts tas mērķis, to, ko mēs gribējām sasniegt. Jā, tad uzrunāt, mums gan konversija sanāca ne tik laba, tā kā mēs bijām šobrīd plānojuši. Ja bija 24%, bija plānots, ka būs 50% konversija. Bet mēs esam sasnieguši pa 86 eiro centiem to, ko mēs bijām plānojuši, iztestējuši, un šobrīd esam gatavi tā kā turpināt un rakstīt biznesa plānu un piesaistīt investīcijas. Atbildēji? Nākamo 12 mēnešu plānu šobrīd ir piesaistīt speciālistus, nevis darīt to uz ceļiem, tā kā es to esmu izdarījis. Ja? Jo es neesmu mārketinga speciālists, es esmu tas, kurš redz visu kopumā un šobrīd ietestē to pirmo produktu, lai varētu aprunāties ar klientiem. Tiklīdz būs biznesa plāns, tad mēs ejam pie investoriem un viņi jau tālāk tur apskatīsies, visu izdarīs. Tagad ir, vai ne? Jā, rekur vēl ir. Cik cilvēku stundas tas prasīja? Cik cilvēku stundas, kas tieši? 86 eiro centi. No kura līdz kuram mēs rēķinam to ieguldīto laiku? Dabo no 2000 interesantus laikus, kas tāds ir, iztērē 86 eiro centus, bet reāli cik iztērē naudu laika ziņā? Cik ilgi to darīja, cik cilvēku darīja pētījumi?
Tātad šobrīd es esmu izdarījis visu pats. Ja mēs runājam par laiku, kuru es esmu iztērējis šim te produktam kā tādam, lai viņu uztaisītu no nulles un pielaistu pirmo mērījumu, manis tas prasīja 3 stundas. Man patiesībā ir arī viens jautājums. Kurš es neredzu, kur ir patiesībā viens jautājums? Jā. Pēdējais jautājums, jā, lūdzu. Jā, pēdējais jautājums ir arī saistīts ar to Facebooku. Bieži vien mēs redzam to, ka dažādas produktu lapas mūs aicina šērot, laikot, bet bez tā šēra un laika īstenībā nekas cits pagaidām nav tāds redzēts, kas būtu arī kāds no instrumentiem, ko varētu izmantot, lai savu produktu tālāk virzītu. Vai ir kaut kādas jaunākās tendences no pārdošanas viedokļa bez tā šēra un laika likt klientam to visu laiku spiest, ko uzņēmumi varētu izmantot tieši tajā pašā Facebookā, ja? Jo viens ir, ka mēs dabūnam šo te lietotāju, sekotāju līdzi, ja? Bet otrs ir, kā tad noturēt viņu uzmanību bez tā šēra un laika. Šeit gan es uzreiz dzirdēju, tad, kad jūs uzdevāt šo jautājumu, ka taču ir vēl kaut kādi varianti. Es gribu akcentēt par to, ka es neesmu mārketinga speciālists. Es kā reiz esmu cilvēks, kurš apmāca un veido pārdošanu kā tādu. Tātad tur, kur ir vajadzīgs, pieņemsim, lai klients mainītu savu viedokli, lai izvēlētos citu produktu vai mūsu produktu kā tādu. Atbildēšu to, kā es to redzu. Šobrīd share un like, tas ir viens no rādītājiem, cik labi ir uzrakstīts materiāls vai cik viņš ir atbilstošs šai mērķa auditorijai, kurai viņš tiek parādīts. Tas, kas, manuprāt, strādā vislabāk, ir īss un kodolīgs raksts, kuru mēs varam pabīdīt jau kaut kādai noteiktai auditorijai. Ja, tas ir tas, kas man šķiet, ka vispār sociālo tīklu būtība kā tāda. Pie tam vēl tur var to darīt gan caur savu, gan caur svešu lapu, gan kaut ko pāršērot pašiem un tā tālāk. Ir daudz paņēmienu. Apskatieties, jebkurā tur meklētāja Google var ierakstīt tips and tricks about Facebook, un jums būs pēc 6 stundām tik daudz informācijas un tik daudz dažādu ideju par to, ko un kā var iemēģināt tālāk. Ja? Paldies. Lieliski, ceru, ka sadzirdēju mārketinga speciālistu, kā to var vēl izmantot. Lieliski, paldies par jautājumu. Tev vēl ir jādod balvu aktīvākajam cilvēkam, un tad mēs tev uz laiku palaidīsim vaļā, jo tad pauzē tev varēs nogrābt. Jautājums pagaidām es domāju, ka jautājums vajadzam uzdot pauzītē pēc tam individuāli varbūt, jo mums ir jāiet uz priekšu, jo vēl mums ir daudz kas svarīgs šodien. Tātad, kam tev... Es gribētu puisim tā ir ļoti, ļoti aktuāla tēma no daudziem klientiem. Kas tad man strādās vislabāk? Jā, tad lūdzu. Pirmais. Un lūdzu aplausus viņam. Jā, kapitāla abonements 3 mēnešiem. Un daudz ko varēs iemācīties. Tātad, lūdzu. Mikus, paldies tev liels. Es tev tagad laidīšu vaļā, un ja kas, Miks būs arī tepatās gaitiņos, jā, paldies tev liels. Tā tikai. Jā, aplausus, ovācijas. Fantastiski, paldies par aktuālām tēmām, un šīs tēmas noteikti ir aktuāli.